Mūsu šīsdienas viesis ir ārsts, gastroenterologs, Rīgas Stradiņa universitātes profesors Anatolijs Danilāns. Sveiki! Labdien! Daudzi noteikti zina, kas ir Danilāns, noteikti ir dzirdējuši par šo vārdu, bet noteikti, ka daudzi nezina, no kurienes, kas tas tāds Danilāns vispār ir un ko viņš dara un kas tas ir. Tāpēc arī tas jautājums būtu pirmais tāds, kā jūs nonācāt līdz savai profesijai? To es daudz kārt esmu stāstījis un varbūt iznāks atkārtot. Jo sākumā man vecāki gribēja, lai es kļūstu par mācītāju. Man ticības mācība nevisai patika to laiku, un es tā puika būdams pretojos. Tad otra versija bija, ka jākļūt ārstam, jākļūst ārstam, par ārstu jākļūst. Jā. Un man pastūma, es dziļos Latgales laukos dzīvoju, un uz ārsta mācīšanas pusi pastūma viens negadījums. Patiešām pastāstīšu. Man bija draugs, bija tiešām, viņš ir miris, un mira jauns puika būdams, atsakot smaga reumatisms, toreiz nemācēja ārstēt man, ja manos jaunības gados. Kaimiņu mājā dzīvoja, un viņš saslima ar smagu reumatisma formu un nomira. Es viņu gāju apmeklēt, man viņa bija žēl, no sirds bija žēl, un es tad sev nozvērēju jupis, lai rāvis, es kļūšu ārsts, mēģināšu tādus cilvēkus, cik varēšu pavilkt ārā no tās ļaunās nelietas ķepām. Un tas man viens no tādiem bija, bet otrs laikam tas, ka man pēc tam, ka es sāku to medicīnu, man viņa iepatikās. Pastāstīšu vēl, kāpēc iepatikās. Es ātrāk beidzu pamatskolu. Pēc pamatskolas varēja ātrāk vienkārši. Man abi vecāki skolotāji, un es viņam gāju līdzi, vai ne tur, un ātrāk iznācu uz skolu. Lūk, un tā, nu, es, kā jau runāts, tā sāku mācīties. Mēs studēt medicīnu, felčeru skolu, un aizgāju, un man atteica, neņēma. Ziniet, kāpēc neņēma? Tāpēc, ka man 13 gadi, jā, jūs nevariet 13 gadu vecumā sākt mācīties felčeru skolā, tur būs dzemdības jāpieņem un visādas tādas lietas, vai ne, tikai no 14 gadiem. 14. gadu es nomuļļēju vēl tāpat, vai ne, un tad no 14. Gadu vecuma mani godīgi. Tas notika 57. Gadā, vai ne, man paņēma felčeru skolā. Jā. Jūs esat dzimis martā, tad jūs pēc horoskopa sanākat, esat auns. Vai jūs vispār ticat horoskopiem, vai ne. Kādus jums ir attiecības? Galīgi neticu, nē. Galīgi neticu. Tas ir galīgais stūvums. Nu, bet, ja kādam patīk, es neiebilstu. Mm-hmm. Goda vārds, ja kāds grib brīnumus un tic horoskopiem, lai viņam atsāsaras birst līdz nabai, vai ne, un viņš tic saviem tiem uz tādu. Nē, man tāda tam nav, pilnīgi nav tā. Tā jau drīzāk es ticu kaut kam citam. Jūs ziniet 24. marts, kas tas ir? Es pastāstīšu 24. marts. 24. marts ir 9 mēneši pēc Jāņu nakts. Jā, tieši 9, nu tas jau nu, nav medicīniski īsti, ka 9 mēnešiem jānotiek, bet es iznāk, ka es Jāņu nakts bērns. 24. martā visi, kas dzimuši, variet būt priecīgi, jūs iedibināti Jāņu naktī. Jā. Tieši 9 mēnešiem. Jā, tā arī sanāk. Kā ir ar to veselību? Jūs daudz un tikt esat stāstījis un runājis par veselību un par to, kā būt pareizāk, veselīgāk. Cik jūs pats veselīgi dzīvojat? Un kas īsti ir tajā veselīguma pamatā jūs prāt? Pastāstīšu, jā. Man es svēti ticu, jā. Ka ārsts nedrīkst tā stāstīt. Klausieties manos vārdos, neskatāties uz mani kāds es pats. Man bija kolēģis, kurš lasīja labas lekcijas, lasīja tautai, bet būdams briesmīgi apaļīgs ar lielu vēderu, vai ne, es saku paklau, nu tu maini tēmu, vai ne, nu šitādi izskatā, vai ne, tu stāstīsi par notievēšanu, vai ne, kaut kas smieklīgi sanāk. Tad vārdu sakot, es uzskatu, ka ārstam jārāda tā, kā apmēram ir tas jādzīvo. Es tā arī daru. Es smaidu,
Kaut arī sanāk dusmas un viss, vai ne, ātrāk nokāpju no dusmām, var sakot, ar prieku daru, man lēmējies, tiešām ir lēmējies, es savu medicīnu briesmīgi man patīk, man cilvēki patīk, retinu, es nevaru pat atrast, kurš cilvēks man nepatīk to, vai ne. Man patīk ar viņiem, un sākumu varbūt kāds ar mani tur īgni parunā, bet vēlāk mēs sadraudzējamies, es viņam palīdzu. Mana profesija man patīk, laikam esmu lielīgs, jo man patīk, es dabūju nost. Kādu slimību nost, es skriedu sev apkārt. Slimnieks vesels palīt kļuvis, vai ne, es viņu vēl aicinu kādreiz latnāk uz pārbaudi. Paklusām pateikšu tāpēc, ka gribas paplātīties, ka esmu veselu esmu padarījis, vai ne, kā sakos to. Jā, jā medicīna man patīk, un ārstam, es uzskatu, ka ārstam ir vienai īpašībai jābūt, jārāda, kā tas ir, tu dzīvo tā, kā tu stāsti. Tātad es ēdu tiešām vispusīgi, daudz ko ēdu, daudz kustos, un tiešām es kustos, jo es visiem muldu pa kustības varētu labo tieši... iespaidu. Vasarā es sauļojos līdz brūnumam, vēl cekot, es kā sacīju smaidu, un to visu ņemot darbu daru ar prieku, cik vienu varu, vai nekā saka, cik tas ir iespējams, vēl cekot, un tā uzskatu, ka tas man palīdz. Nu jā, jūs minējāt par to garstāvokli labo un pozitīvo. Jūs reiz izteicāties, ka jūs mēdzat doties pa ielu kaut kur un pie sevis vai no skaļu, vai no klusi dungot tautas dziesmas. Nē, es dziedu, jā operāri, es arī galīgi nepareizi droši vien, jo man dziedamā rīkle nav īsti. Bet paldies Dievam, es neesmu traks, es jau tur gaisa tilta iedams pāri nebļaustos, vai ne? Lai tur kāda gājēja nenodomātu, ka te viens traks bārdainis soļo, vai ne? Es pie sevis, jā. Es dziedu, lekcijas lasu. Arī dziedot? Nu, arī pa vidu dziedot un nolas arī lekcijas gudras domas izdomāju. Man daudz palīdz staigāšana, jā. Staigāšana palīdz, jā, un to es arī sapratu, ka tā ir laba lieta, un visiem mācu, ka ejiet staigājiet, kustāties. Metenēm mācu kaut vai ejiet kauties, vai ne, lai ir zilats, vai ne, bet toreiz kustības būs, un tas ir labs, vai ne. Tā kā tas, ne, tāpat par visu, ko pārējo, vai ne, neskaitīt gadus, vācakot, nedomāt, cik tev ir un cik tev vēl palicis. Es bieži stāstu savās lekcijās, piemēram, atkārtošu arī šodien. Jūs ziniet, kas būs ar mums rīt vai parīt vai pēc mēneša uz to? Kas ar mums notiks? Mēs līdz galam nezinām. Nevaram zināt. Tad kāpēc man šodien vaidēt par to, kas ar mani notiks? Parīt vai es parīt? Es nezinu, kas notiks. Raugu vaidēt par to, kas notiks. Nekā dzīvo dzīvi, kā saka, veselīgu dzīvi un tā. Arī ar slimniekiem noteikti. Man nepatīk, ja ārsts slimniekam stipri aizliec kaut ko. Nedrīkst šito. Tur jāēd 4 dienā, vai 9 gaļas gabalu apēdāt, nu ir cauri, kā saka, uz to. Muļķības drīkst. Jādzīvo. Jādzīvo, es mācu slimnieku savus arī, un pats arī dzīvoju. Ešana jau nav tikai, lai pie dzīves turētu, bet arī, lai kaifs būtu. Un kā ir ar to ešanu, piemēram, vakaros, tad, kad visas darbdiena ir beigusies, kā ir pie leduskapa, negribas pašam kaut ko pēc tāds pareizi? Gribas! Mēs ar sievu saskrienamies kādreiz pie leduskapa, pusnaktī kaut kur var nostrādājos. Uz ko? Protams, vai ne, uz tā kādreiz. Tas jau nav tik obligāti, nav tik svarīgi, vai ne? Tas nav noteicošais faktors. Ja ir lieka ķermeņa masa, liek svars un tā tālāk uz to, ja? Tad jau vairāk noteica, cik daudz tu diennakts laikā apēdi. Ja tu pa daudz apēdi, vai tu to izdarīji no rīta, vai pusdienu laikā, vai vakarā pie naktī pusnaktī, tam tik liela nozīme nav. Pa daudz, nevajag pa daudz. Ja kopējais kaloriju skaits ir normāls, tad tu apaļīgs nepaliks. Nu, ēd kaut vai naktī, nepaliks apaļīgs. Es tieši gribēju jautāt, kā ir ar to apaļīgumu? Nu, šis maskustīgais dzīvesveids bieži vien tā sēdēšana pie datoriem šodien man īsti nav iedomājama. Pie kā tas tā kā var novest vai rezultāties? Sāksim ar to, ka es apaļīgos cilvēkus arī cienu un saprotu, ka tā ir arī ģenētiski nosacīta lieta.
cits ātri paliek apaļīgs, cits nepaliek. Domāju, ka man droši vien kaut kā laimīgi tāda gēni trāpījušies, ka man to es te varu līdz ar to vandīties riņķi un nepalikt. Bet noteikti svarīga lieta. Piemēram, man patīk, ja zinātne un viss, kas attīstās. Es šeit ziņā esmu optimists. Piemēram, es esmu lasījis lekcijas pirms 40 gadiem un pēc tam man daudzi, kas dzirdējuši mani pirms 40 gadiem, saka, Poklau Daņelāna, tu tad toreiz 40-50 gadiem muldēji galīgi kaut ko citu. Es priecīgi stāstu, tas ir labi, ja es vēl visu kadu smaltu vienu un to pašu, vai ne, tad ar mani būtu cauri. Es tiešām ticu tam, ka medicīna attīstās, mainās un viss tālāk iet uz priekšu un kas saka uz to. Un dzīve attīstās. Klausieties, man patīk jaunieši. Mani kolēģi, kas stāsta, oj, studenti tagad ir kļuvuši tādi nalgas, ot, kad mēs bijām, tad, ja ienāca telpā profesors, mēs piecēlāmies, paklanījāmies. Nē, nu, godavāts jaunieši tagad tik traki neklanās, vai nekāds profesors, vai nu es tur ieju. Bet man tas mazāk kremt. Man kremt daudz kas cits, nevis kremt, bet patīk daudz kas cits vairāk. Un es jums pastāstīšu gadījumu, ko es dzirdēju, bija tāds krievu futbola, laika futbola reportieris, viņš labas reportāžas stāstīja. Un vienu reizi, neskas viņam bija iekodis, viņš stāstīja, krievu futbolisti izlases spēlēja ar vācu futbolistiem, un viņš nerunāja par to futbolu tik daudz, bet daudz stāstīja par to, cik vācieši tie ir garmatājiņi, toreiz garam mūtu. Nu tādi garmatājiņi, vai dieviņi, pēc kā izskatās tie mati plīvi. Ot, mūsu puiši visi spēlē, tie arī siem smuki un pēkšņi iebļāvēs golu. Jūs zināt, ko nozīmē golu? Vārti. Nu, es domāju, tie mūsē zolīdie puiši iegāzuši vārtus tiem garmatainēm. Nekā! Garmatainais iesita. Kad otrreiz atskanēja golu, es jau sāku uz priecu, kas tad ir? Jā, akal. Spēle beidzās 3-0 garmatēno labā. Man nav svarīgi, vai studentiņš tur tik daudz paklanās vai pagriežas, vai viņam tur garāka matu frizūra vai ne, vai īsāka kleitiņa, ja glīti ceļgali, varbūt arī īsāki svāciņi mugurā, tas ir tā, man nav ieviedumi. Man svarīgi, vai viņš seko medicīnas literatūrai, vai viņš seko, ja viņš kasās, prasē, redzu, ka viņš saprot, ka tas vēlāk viņam tiks atdot slimnieku citu cilvēku dzīvības glābšanai, tas man viss svarīgākais. Futbolistam labi jāspēlē futbols. A tālāk tur vai viņam garimatīvi man nav, es domāju, var ar bārdu vai bez bārdas. Un līdzīgs princips arī tad pret studentiem, jā, arī tas pats. Nē, man ar tas pats, es neprasu viņam, lai viņi izceltos. Man, protams, un kāda ir tā lielāka atšķirība starp to laiku, kad jūs bijāt students un starp šodienas studentiem, topošajiem ārstiem? Nekāda. Nekāda, jā. Mēs arī bijām vai kādi. Nu, visi, kas saka, kad mēs augām, tad nu, gan mēs tur bijām. Mēs baigi arī bijām, visādi bijām. Vai dieviņi kādi podi nebija gāsti savā laikā vai nekas. Es biju domājis tieši tajā domāšanas ziņā vai tajā attieksmē. Nē, pret, pagad, mainās gan. Daudz kas mainās un zināšanas mainās. Tagad es jau to iesāku to domu citu runādams. Es stāstu daudz pa kustībām. Redziet, patreiz jaunieši ir aizraušies ar telefonu. Ar spēlītēm. Tā ir attīstība. Tur jā, viņi ir ļoti prātīgi, viņi datoru zinātnē, šis zinātnes būs labāk zināt, kā, teiksim, kā mana paudze. Bet man viņi tomēr jāaudzina un noteikti ir vajadzīgs, lai tomēr dabū arī kustēties, izkustēties. Ja viņš ikdienā no rīta līdz vakaram tup pie tā datora, vai ne, lai nu, viņš savas smadzenes tur trenē, tas vairs nav pareizi. Cilvēkam arī ir jākustās. Tāpēc mums arī jāmainās, mediķiem jāmainās, mums vairāk jāstāst arī to par kustību svarīgumu. Es, piemēram, mazāk runāju par ēšanas svarīgumu. Latvijā tas ir pārspīlēts, ka tas uzturs svarīgs. Tagad uzturs ir labs. Ļoti labs. Ja tirgu paskatāties, jūs tur visu ko var izvēlēties, ko vajag uz to. Bet uz to ikdienas steigas rēķina un uz to, ka laika pietrūkst un ātrāk ieskrien kaut kur paēda, kaut ko paņem. Nu jā, nu tās ir atkal tās, mans to es arī jūtu, tas ir arī mans jājams zirdziņš, ka es mācu, ka Latvijā cilvēki nemāk ēst. Nemāk ēst! Viņi nevis ēd, bet piedodiet rīķi.
Patiešām, viņam nav laika, viņš arī iekšā un baidās, ko brīnās, ka viņš dabūjis uzbaroties. Nu, viņš 70 būciņas tur notrenas iekšā, maika fiksi vai nekamēr vēl ir. Tas ir aplēm. Noteikti jāsakoši lēnā garā bez steigas, vai atsakot uz to. Jāēda, nevis jārīt to. Tas ar, nu, no vieniem tādiem principiem ir. Daudz, kur mums tā ikdienas steiga, mums paklausties, kur ir, mums nav laika izgulēties. Nav laika. Miegs, jā. Jā, pulkstenis jau zvana, jau jāskrien, vakarā vēl televizors jāpaskatās. Nav. Es kategoriski mācu lūdzu, ja gribiet kļūt veseli un stipri un spēcīgi, jādabū izgulēties tik, cik ir paredzējusi daba. Cik ilgi būtu vēlams? Nu, tas ir 7 stundas, citam varbūt 6 stundas, nu, varbūt būs daži, kam 8 stundas, tādu jau mazāk ir. Es, man bija kaimiņš, kam pietika ar 5 stundām, es pa viņu toreiz brīnījos. Ir dzirdēt par cilvēkiem, kuri var pat 10 minūtēs spēja kaut kā. Nu, 10 minūtēs tik fiksi, tai viņš jau drusku kaut ko sevi māna, vai ne, es domāju, tas varēja būt, ka tāda atsevišķa individu ir. Bet izgulēties vajag, jo tas pats par esmu runājot viens, jā. Lai kļūtu tievāks, iekļūtu, vajag gulēt. Jā, daudz ir nezina, ka vajag gulēt, nevis gulšināt. Gulšināt tas ir cita runa, nevajag gulšināt. Bet izgulēties sev paredzēt to laiku vajag. Un kādēļ tieši miegs? Miegs, jā, izrādās cilvēks stāvoties var pierādīt, ir plaši pierādījumi. Tie cilvēki, kas izguļās sev paredzēt to laiku, ir daudz slaidāki, staltāki, nekā tie, kas skrien no rīta, tad maz izguļējies kaut kur skrien. Laikam tas kreņķis vairāk, vēl kaut kas cēloņa var izskaidrojumi var būt dažādu. Es pat līdz galam nepasacīšu. Jā. Bet var jau būt, ka steiga visu un tad āj, kaut kas ātrāk jāēd un tad tur sadzien iekšā visu, ko un atkal sadzien un tā. Gulēt vajag. Gulēt vajag? Jā, izrādās, ka gulēšana vajag. Es arī cenšos izgulēties. Sanāk? Jā, izdodas? Nu, kādu reizi varbūt nesanāk, bet es cenšos to darīt, vai nekā saku uz to. Es jau sacīju, es mēģinu darīt to, ko es mācu citus, es mēģinu darīt arī pats. Nevis tā, ka tikai stāstu, ka jūs tā dariet, vai ne, bet pats to nedarīt. Protams, ir jāstrādā smadzenēm. Es ļoti, man strādā smadzenes, man patīk viņas kustināt un tā tālāk visu, ko saka. Protams, es apzinos, ka es kustinu kādu 3% no savām smadzenēm nevairāk. Vēl man 57 stāv tukšā vai ne, un kad vēl iekustināšu to, nezinu, tā zinātne saka, ka mēs no savām smadzenēm izmantojām izcilimās. Bet viena lieta gan ir tie, vai ko mēs daudz varam izdarīt, ja mēs tikai to gribam. Ja mēs noliemjam izdarīt, mums ir tā spēja. Ai, man nav spēja, ka to darīt. Tas ir vairāk pats sevi iestāstīts, vai ne tā. Ir. Mēs varam izdarīt un daudz izdarīt. Un gan fiziski, gan garīgi mēs varam daudz ko veikt. Vācākot. Ir vēl arī, vēl pabeigšu, kamēr jūs man prasīsiet vēl vienu domu. Vai ne? Pa to pašām spējām domāšanu. Es jums pateikšu vienu tādu dīvainu domu. Man precīcu datu nav, bet tas būs tu īstenībai. Latvijā ir tikai aptuveni 3 līdz 5% cilvēku, kuri rūpējas par savu veselību. 3 līdz 5. Balstot to kur? Tā kā, jā, vai nu neizguļās, vai, nu, teiksim, domā, ka ēšana tā vislielākā kļūda. Nu, ir arī ēšana kādreiz kļūda, bet biežāk neizguļās vai ne maz fiziski kustās, kreņķēs pa velnu, kā saka paniekiem. Man sieva kādreiz rājās, nu, ko tu stāsti visai tautai, ka lūdzu nekreņķējies, kā cilvēks var nekreņķēties, ja viņam tur kaut kāda liela nelaime notikusi. Nē, nu, mīļie skatītāji, es nemācu jūs zviegt kā dullam, ja tev tur kaut kā tuvinieks aizgājas postā vai kaut kur ir. Tā ir liela nelēme, protams, un tādā brīdī nav. Bet ko es mācu? Es mācu ātrāk nokāpt no nelēmes nost. Ja tev tu iekāpis bedrē, iekritis bedrē, nu ir tā nelēme, tā gadījusies steidzīgi, cik var ātri nokāpt nost. Un kā sev palīdzēt, jūsprāt? Vienkārši tu to zini, ka tā nav ko visu mūžu raudāt. Man ir slimnieki, kas 10 gadus no vietas raud, ka viņam tos cilvēks zaudēts, un viņš nekam nevar tikt nost no tā, kamēr ka ir kārtīgs, varbūt citreiz izdodas vai ne, bet citreiz arī neizdodas, vienkārši viņš nezina, ka tas tā jādara. Tā kā ir jāmāk nokāpt tā no tā.
Un tas tā nozīmē, tas ir biežāk smaidīt. Līdz ar to sāc ātrāk smaidīt, ātrāk visu kaut ko citu. Jo, nu, ja tev miris tuvs cilvēks, tā ir liela nelaime, bet tu jau, mīļais cilvēks, neko tur vairāk padarīt nevari. Nu, aizēju uz kapiņiem, paskaties, un tādu jau, tas tev bet palīdz. Bet reāli palīdzēt jau tu vairs to atgriezt nevar. Tad priekš kam to sevi bendēt? Priekš kam sev nervu sistēmu bendēt, kā saku uz to? Nevar, un daudz cilvēku šito dara, jā. Jā, man ir vēl viens jautājums. Tad, kad ir būts pie studentiem un tad, kad ir apkopti pacienti, ir jau arī vēl kaut kāda daļa brīvā laika dienā, kad darīt kaut ko ārpus tā. Vai ejat uz kino, teātra, koncertiem? Eju. Kā jūs pavadāt to brīvo daļu, kas nav saistīta? Eju, Bethovenu vakar biju, un man patīk, muzika patīk, jā. Varbūt, ka es arī nesaprotu līdz galam muziku, es varu atzīties godīgi. Nevaru teikt, ka es tā super speciālists muzikas tāda, bet man patīk. Es klausos to, man patīk, man līdz esaram patīk, vai ne? Reizēm arī strādi patīk, ka tā gaudena dziesma, vai ne, man vēl klīdz, vai ne, kaut dienā, kurā tā. Jā, protams, grāmatas, daudz lasu grāmatas, aizraujos vēl, ka paskatos diezgan stulba, nekas tur nebija, vai ne, bet nav žēl izlasīs, tomēr kaut kādu gudrību atradis, kā sakus to, jā. Nu, un man jau daudz prasa laika patīk vandīties pa medicīnas literatūru. Daudz laika tērē tam, jā. Jā, tam patīk, jā. Tam, jā. Jo, bet varat atslēgties? Un, nu, tā kā tas nav kā vēl papildus tādu domāšanu tajā dienā, kad viss kaut kas jau ir bijis? Nē, bet tas ir citādi. Tu kaut ko jaunu padzirdu, jā, bet pavisam savādāk, kā es spriedu. Nu, šodien es padzirdēju, ja izrādās, ka daži medikamenti, ko mēs lietojam, izrādās, tur īpaši efekta nekāda nav. Un uz lielo materiālu parādīts. Man mute vaļājas no brīnumiem, pēt un skatos un priecājos, ka mācīšu savus studentus, kolēģis par to, ka nu, šeit jāpadomā, kā mēs to darīsim, vai nekā, jo zinātnes rāda citu. Jā. Nē, protams, es sapratu jūsu jautājumu, vai man kaut ko citu patīk. Man patīk. Es lieliski lieku sudokus, es iedzirdēju sudokus. Jā, jūs arī kubika rubika esat salicis. Jā, kubika rubika, vā. 5-5, jā. Nu, man nav uz ātrumu, es vairs to nedaru. Man tas arī uztrauc tā lēnā garā, bet es domāju racionālāko variantu. Pats tā dabu un stundām ņemos, vai ne galva grēzes ievarājās, ko tu lienēstu atsakot, jā. Šahu es spēlēju, jaunībā spēlēju, tīri normāli spēlēju šahu, kā es saku to, jā. Vai kaut kur braucat arī ārpus Rīgas? Vai jūs pats braucat, jums ir tiesības, piemēram, automašīna? Jā, man ir tiesības, es braukāju, es tagad maz braucu. Tagad maz braucu? Staigāju. Nu jā. Kāpēc man braukāties staigāt? Es ne, man tādas tenkas palēdu, jā. Kā, es esot redzēts tramvajā. Tās ir muldēšana. Nu, varbūt vienu reizi kādreiz bija, ka bija jāsteidzās vai tur tramvajā. Bet, principā, nē, ja es varu iet, arī es arī šodien no Stradiņam šurpat nāca kājām. Nebraucu ne ar autobusu, ne ar tramvajā. Iešu mājās arī atpakaļ uz pār Daugavu. Pāri upītei, Daugavai. Tiltiņi labi, vai ne? Kāpēc nevis turieni uz māju? Protams, kaut ko domādams, kaut ko izdomājis. Jo īpaši no rītiem noder. Staigāšana, rīta staigāšana, stundu nostaigāt no rīta. Kādēļ? Rīts uzreiz atkārtoju pie sevis, ko es, teiksim, stāstīšu studentiem, vai ko es lasīšu saviem kolēģiem lekciju, ko es stāstīšu, vai tautai, ko es stāstīšu. Es to visu izdomāju. Staigādams. Tajā laika posmā? Tajā laika posmā. Stundu. Stundu. Un tad man cits, zini, ko tev nu gan ir kolosāla atmiņa. Muļķības. Man nemaz atmiņa nav labāka, kā daudziem citiem. Tīra ideja, normāla atmiņa. Bet, nu, kā, ja es stundu, es kapāju šito visu tēmu savā galvā malis, nu, tad nu, nav ko brīnums, ka es atceros daudzas lietas, kas ir bijis. Tas vienkārši tāds tas stils, kas palīdz. Jūs reiz esat teicis, ka, ja gribat nomirt, tad lūdzu katru pavasaru un rudenu sevī kleksējiet iekšā vitamīnus.
Kas ir vitamīniem? Vitamīni nav. Nu jā, es teicu pa televīziju, tagad saņem veselu kaudzi ar vēstulēm, vai ne, kas saka, ka tā arī nav tā, vai ne, pat daži man grib pierādīt, ka es tur nepareizi runājos, jo es nevarēju tik sīki izstāstīt, ka tie stāti. Kā jūs to domājāt? Es to domāju, stāstīju tā, ka vairāk kā 300 tūkstoši cilvēku sadalīti divās grupās. Vienādās grupās es toreiz nepastāstīju, ka grupas ir līdzīgas. Nebija, ka vienā tur gari lieli, mazi, vienā grupā slimi, vienā grupā veseli. Nē, vienādas grupas. Tik daudz vīriešu, vienāds sieviešu, tagad statistika tos cipri prasa, es pats es darīšu tos darbus. Nu, un tagad vienīgā atšķirība starp grupām bija tāda, ka viena daļa slimnieku rudeņos, pavasaros lietoja vitamīnus, tiešām dažādus vitamīnus, C vitamīnu, antioksidantus un tā tālāk, ko varētu, lai stiprinātu veselību. Nu, rudenī pirms ziemas un pavasarī, kad tā garā ziema jāpārciesta un tā tālāk, lai veselība būtu labāka. Bet ir nepaklausīgi cilvēki, kuri nelietoja vitamīnus. Nu, nelietoja. Pēc 30 gadiem tie, kas nelietoja vitamīnus, izdzīvoja daudz vairāk nekā tie, kas vitamīnus lietoja. Hmm. Kāpēc? Pat es nevarēšu īsti pateikt. Es domāju, tev daudz ko var vai ne. Bet mani tas liek ziņot, ka es mēdzu to stāstīt. Tie ir zinātniski pētījumi, tie ir spēcīgi. Tā ir spēcīga statistika un tādu pētījumu ir atkārtoti vairāki. Nav viens, kas teiksim, vai ne. Man viens statistiķis pārmeta. Nu, ja mēs saliksim vienā grupā, kur ir nesā brilles, un otrā grupā nebūs to brilļu nesātāju, nu, un pēc 30 gadiem paskatīsimies, izrādīsies, ka redzes sliktākā tai grupā, kur ir brilles nesā, vai ne. Tā. Nu, tas ir absurds, vai ne, tā ne. Grupas ir vienādas, līdzīgas. Mēs speciāli pētām lielu naudu maksā par to, ka cilvēkam tiek izveiktas dažādas analīzes, izmeklētas, lai viss vienādi vidēji vecumu, vienāda vecuma grupas sanāktu un tā, un tikai tad apmirst. Vienīga atšķirība, ka vieni lietoja vitamīnus, citi nelietoja vitamīnus. Apmira. Daudz. Tik labi panākumi nav, ka tie, kas lieto vitamīnus, visi apmirst pēc 30 gadiem. Ne. Tā nu nav, daži izdzīvo. Bet tomēr statistiski ticami šansi lielāka nomirt tā, bet lietos vitamīnus. Jā. Jā, es stāstīju gan to, jā, tā nepārlieku sen vai ne uz to, bet daudz tādu paradoksālu lietu, kas pirmā brīdī nav saprotami, kāpēc. Jā. Jo, piemēram, es jums šodien stāstīju. Kāpēc slēgdāki tie, kas guļ? Jā. Tu jūs teicāt? Kur loģika? Vajadzētu maz gulēt un tad būtu no kreņķiem vai nebūtu slēdama vai nekaut kā. Ne? Apaļīgāks. Runājot par vitamīniem, šodien mūsdienās ir diezgan populāri šie te smūti un dažādi citu alternatīvu pārtikas aizstājā veidi. Kā tas ir ar diētu? Vai tas ir veselīgi? Vai diēta nozīmē arī, ka tas būs veselīgi? Redziet, ko es uzreiz atbildēšu kategoriski. Es esmu modernās medicīnas piekritējs. Un ir, ka tiek gatavoti arī pārtikas produkti, ģenētiski modificēti. Zinātnieki īpaši pēta gēnus un ģenētiski modificētā pārtika. Lieto to pārtiku, rūpīgi pārbauda, vai viņa nav kaitīga, vai nedod kādu blakus ietekmi. Un ja redz, ka tur ir kaut kāda nelabvēlīga ietekme, tad to produktu noņem, ņem atkal nākošo tie lieli pētījumi mūsu nākotnē. Ģenētiski modificētā pārtika ir mūsu nākotnes pārtika. Es tam svaiti ticu. Apkārt lamā, visi lamā to genetiski modificētē. Es tam varētu piekrist, ka kāds tur mainītu gēnus kā uz dūlo, atsakot uz to. Bet tie ir zinātniski pētījumi, kur speciāli tiek pārbaudīti un skatīti, kā tas ir, ka genetiski modificētē. Es gribu pajautāt, nu jā, es zinu, ka labāk jau, ka savā saimniecībā dārziņš ar gotiņas mēsliem nomēslots vai zirga mēsliem, nu nezinu, vai kazas mēsliem vai ne. Nu, lūk, tas jau dabisks, vai ne, un tā tālāk. Bet cilvēciņš jau nezina, ka ģenētiskā modifikācija notiek arī ģimenes dārziņā.
Notiek. Automātiski notiek, tikai zinātnieki to dara. Gēnu spētīdami speciāli pamainot un skatot. Te notiek automātiski uz dūlo. Piemēram, ir loki rūkti. Nu, kas lokus? Te viņi ir sīpolloki. Jā. Un daudzi sīpolloki paliek rūkti. Sākumā nebija labi sieva ar gotiņas mēsloja visu. Pēc tam gadiem rūkti. Kāpēc rūkti? Tāpēc, ka notika ģenētiskā modifikācija, lai sieviņa to zinātu. Tāpēc viņi rūkti, jā, nu tur pārmainījies, viņam savādāka viela tur iekšā, kas to rūktumu piedod, vai cakot uz to, jā. Vai nu viņš tur indīgs vai nav, es vēl nerunāšu par to, tas vēl ir jāpārbauda uz to. Bet ģenētiskā modifikācija notiek jebkur. Nevajag tā stīt, o, tā, ko tur ģimenes dārziņā, un tā, tur, viss. Tā kā senlatvieši ēda pirms 1000 gadiem, tādi paši burkāni arī mūsu dienās auga. Nekā nav. Viss mainās. Mainās. Viss mainās. Es eju par to, viss mainās, daudz kas mainās arī. Mēs cilvēki maināmies. Latvijā nav bijuši tik garu cilvēku, kā tagad ir. Man mazdēli tādi torņi, ka man taisni kauns iet blakus. Man mazdēļu meitas, latviešu meitenes esot garākās pasaulē. Nu, tas nav precīzi statistika dati. Bet mēs augam garāk paliekam. Un nekad mēs neesam tik ilgi dzīvojuši. Latvijā dzīvojošie cilvēki, lai būtu visi, kura tautība ņemtu. Krievi, ebreji, latvieši, mēs vairākus latvieši esam. Mūsu mūši gan sieviešu, vīrieši arī cilvēki, ziniet. Vīrieši arī cilvēki. Un izrādās gan sievietes, gan vīrieši nekad tik ilgu mūžu nav dzīvojuši kā mūsu dienā. Nekad. Un iemesls? Ne, Ulmaņa laikā nebija. Es domāju, dzīves maiņa. Sociālā mājaņa, ne jau medicīna. Arī daļai varbūt mazliet viņa medicīna, bet es nedomāju, ka tur medicīna spēja pagarināt augumu, garāku taisīt vai ne. Es domāju, mainās visi sociāli apstākļi, arī tie paši vitamīni, tie paši produkti pietiek. Nav viņa jālieto tādu tabletīšu veidā, kā saka, uz to dabiskie produkti, tas ir visi vairāk nozīmīgi. Jā. Mūsu portāla redakcijā mēs neredz saņemam dažādus lasītāju jautājumus, un tad es uzdošu jums dažus no tiem. Kā ir? Vai lietot uzturā putras ir labi vai slikti? Labi. Labi? Labi. Labi. Jā, tikai slikti, ja sāk lietot tikai putras. Tad... Uzturam jābūt daudzveidīgam. Man prasavojas pirmā manā grāmata, speķītim nav nevainas. Un daži pat kolēģi kritizē, nu kā tu speķīti tā? Nu, protams, ja cilvēks kleksē tikai speķi, Nu, tas jau nav pareizi, tas ir slikti, tas ir ļoti tāds vienpusīgs uzturs, var sakot, uzturam jābūt daudz. Putras arī laba lieta, ja tikai pieliec klāt vai nekā saka uz to. Nu, ja viņi negaršo paklausties, nevajag ēst. Negaršo, riebjās putram, man piemēram riebjās uz piena plēvīte. Nu, riebjās viņa, un es viņu negrasu ēst, vai ne uz to, un ja putra tev negaršo, neēd. Jo daudz ir ēdamā, ko var ēst, vai ne uz to. Jo vai varētu atbildēt noteikti, ka putras var ēst, garšo var lietot, tikai vajag arī citus produktus, jā, citus. Arī pieniņu jālieto, ja var tikai no pieniņa vēderu nepūš. Olas var, gaļu var, jālieto nevis var, kā saka. Un putras, Galvenais, lai viss ir sabalansēts. Lai viss apmēram no visa kā daudzuma, jā. Ko jūs domājat par homeopātiju? Jeb šo te tautas dziedniecību, jūs kategoriski tā kā pret? Vai? Ziniet, es pateikšu, ja es esmu kategoriski pret. Neatzīstat? Es viņu neatzīstu, ne, homeopātiju, ne. Jo es esmu redzējis tik daudz no, man jau galu galā vairāk kā 50 gadu pieredze, vai ne. Un es esmu tik nelabas lietas redzējis ar homeopātiju, vai ne. Man ir vēža slimnieki miruši, un es jautāju, ilgi nestāstu, un tā es jautāju, kāpēc tik ilgi nemeklē medicīnisku palīdzību. Ir smagas tuberkulozes, daudz smagas slimības, un to, kā saku uz to, ka viņš nav meklējis. Jā, dakterīt, viņš vēl kā dzīstās profesori. Es gāju pie homeopātiem vairākus gadus, man solīja izārstēt. Un tad, kad mēs redzam tas vēzis jau ar metastāzēm, jau vairs nav ir pavēlu. Ne, man ir pārmetumi, tā nav zinātniska metoda. Ja paklausties, es atkal vēlreiz teikšu, ja dzirdiet, ja kādām ļoti gribās homeopātiju, Danilāns neaizliedz.
Nāciet pie manis, es jums vienalga arī palīdzēšu, kaut arī jūs esiet, nu kā, tādu briesmīgi homeopātu mīlētāju vai ne homeopātu. Lai tas ir vai ne, kā saka, kad es jau daudz neko, bet tikai parādāties arī mediķiem. Nu, tas vairāk par to cilvēku domāšanu, kā viņi paši sevi noskaņo, acīm redzot uz to, ka viņi tic, acīm redzot tam, ka viņi spēs. Ziniet, kas ir cilvēkiem, viss ir normāli. Cilvēki tic brīnumam un gribās ticēt brīnumam. Tas nav slikti. Homeopātija kā brīnums, man nemaz kas pretī nebūtu, vai ne? Bet tieši kā zinātnē, kā ārstēšanas metodē, štrunc vien tur ir, tur nekā nav. Es tā pārāk asi to saku, vai ne, uz to, lai tad homeopāti tagad man dot pa muguro, vai ne, kas saka, ļoti dusmīgi viņam tas peļņas avots ir, kas saka, uz to, vai ne. Bet nē, es nestrādāju ne uz kādu reklāmu nevienu, nereklamēju nekādu produktu vai kaut ko, vai ne. Ko jūs domājat par vegānismu? Jūs atbalstāt to vai tomēr vairāk tā kā neatbalstāt? Neatbalstu. Kādēļ? Tāpēc, ka ir zinātniski pierādījumi. Kur paņemt liela grupa vegāna un liela grupa daņilānu. Nu, šoreiz pateikt, paskatrošu, ko es domāju ar to daņilānu grupā, ja šoreiz tādā ziņā. Redziet, kas vegāniem ir labs. Vegāni kā likums ir kustīgi. Vegāni zina, ka viņiem jārūpējas par savu veselību. Tāpēc jau viņš ir vegāns. Viņš jau gaida uz to, jā. Vegāni nesmēķē. Jo, retikuši vegāni smēķē, kā saku uz to, ja. Vegāni alkoholu maz, ja ir, tad vispār labā nelieto, maz ko lieto uz to. Un bez tam viņš arī nemaz gaļu nelieto. Paklau, ja viņš ir kustīgs, nav pārbarojies, viņam nav cukura diabeta uz tā visa vai ne, tas viss ir labi. Tikai viņam skaidrojums ir tas, ka viņam viss ir labi, tāpēc, ka viņš gaļu nelieto. Izrādās, jā. Ir cilvēki, daņilāns, kā vegāns, kustīgs, nesmēķē, šņabi ar mēru, jā, meitas mīl, vai ne tā, un dzīvi patīk. Tikā atšķirībā no vegāniem es lietoju gaļu. Un izrādās daņilāna mūšs ir ilgāks nekā vegāna mūšs. Šie salīdzina divas grupas. Jā. Ir. Visā, daudzās zemēs tas salīdzināt. Piemēram, Eiropas Savienības valstīs ļauj pārdot vegānu produktus, atsakot. Tikai ir rakstīts virsū. Šai vielai nav pierādīts, ka tā ir ārstējošā ietekme, ka tā būtu ārstējošā ietekme. Godīgi, pērci gribi, vari pirkt, ja tev garšo patīk lūdzu lieto un tā tālāk. Bet ir pierādījumi, zinātniski pierādījumi, ka ārstējošas ietekmes šai vielai nav. Jā. Var ārstēties ar viņiem, ar vegānu stūru, vegāni pati kaitīgs, viņi salīdzinoši īsāku mūžu dzīvo. Vegetāri ir vegetārieši, viņi vegāni, jūs ziniet, vegāni jau nedrīkst lietot, medu vegāni drīkst, traks, vegāni medus, tak no bitītes dzīvo. Kā piena produktus vegāni drīkst lietot. Nekādā gadījumā piens nāk no godiņas. Piens jau nenāk no pudelēm, ne tik tam mums te veikalā to rāda, vai ne. Bet viņš no godiņas jau piens nāk, vai ne. Olas, vegāni drīkst lietot olas. Traks, tak no dzīves vistiņas izkrīt olā ārā, nedrīkst nekādā gadījumā vegāni. Ko viņi turēt, kaut kādas saknītes uz to, es nezinu, varbūt kaut kādi ļoti miljardieri, bagāti, viņi tur kaut kādus tur produktus salasa kaut cik, bet vegānu uzturs. Vegāni lietotāji ir īsāku mūžu nekā tie, kas nav vegāni. Nu, protams, ja salīdzinās Latvijas vidējo iedzīvotāju, nu, teiksim, Latvija lieta kādu cilvēku, kas neievarošanas režīmu pārbarojušies, saldumus padaudz lietojuši, kustības nav, ziniet, vegāni varbūt arī iemasēs dzīves ilguma ziņā, jo viņi ir kustīgi, fiziski aktīvi, nesmēķē, mums liela daļa smēķē. Un es kāpēc to izskaidro ar to, ka gaļa. Nelieto gaļu. Tur tas nav, ne. Gaļa ir vajadzīga. Gaļa ir laba lieta. Kā ir ar ūdeni? Ūdeni ir jau labs.
Noteikti labs. Jā, ūdens jādzer. Nu, protams, jā, tur ūdens. Vienalga gāzēts, negāzēts. Jā, vienalga. Un principā, ja negaršo gāzēts, vai dara pūšu, drusku tās gāzes var negāzēt, ūdeni dzert. Un ūdens ir labs. Nē, nu, protams, tur neiešu varbūt kaut kāds indīgs no krāna vai nekur, kur, bet ūdens, jā, noteikti ir laba lieta. Vienīgi piebildīšu, redz, kā visur ir galējības. Man ir vairākas slimniecītes bijušas, vēl pat nesen viena bija, nu, profesora. Nu, es nevaru tos 2 litrus ūdens izdzert. Es vemju, kad dzeru 2 litrus. Viņa vemj, bet cenšies izdzert to ūdens daudzumu. Es nesaku, tad noteikti nav jādzer tik daudz ūdens. Dzeriet tik daudz, cik vajag un vēl drusciņi. Cik gribas un vēl drusciņi. Tā ka ūdens ir laba lieta. Nē, es jūs par ūdeni. Ūdens ir laba, ūdens ir jālieto. Kā ir ar sportistiem, kuriem ir ikdienā diezgan liela fiziska slodze, un viņi, lai trenētu sevi, lieto arī reizēm šos te proteīnu kokteļus? Kas ir ar tiem? Redziet, es esmu ārsts parastiem cilvēkiem, nevis profesionāļiem sportistiem. Ja? Bet interesēdamies par literatūru, es pastāstīšu jums. Nevis esen uzgāju dīvainus rezultātus, vārdsakot. Profesionālie sportisti, ja, tika airētāji šķietie bija airētāji, ja. Tika gatavoti viena grupa ar kokteļiem dažādiem, pārtikas piedevāmā, nekā saka, enerģētiskiem medējiem. Es visu laiku spriedu, ka viņiem vajag to enerģiju, jo tiešām airētājiem vajag tur riktīgi dod. Viņi dod vaļā pa 2 reizes dienā tie treniņi, īpaši vai nekas uz augstiem rezultātiem. Ja. Tur tiešām vajag vairāk apēst. Lūk, un otra grupa bija tāda, kas nelietoja pārtikas piedevas, bet vienkārši apēda vairāk sabalansēt uzturu. Un mani pārsteidza tas, ka izrādās tie, kuri lietoja sabalansēto uzturu, ielika tiem, nu, sportiskā ziņā, ielika tiem, kas ēda tos kokteļus. Ja. Nu, nezinu, tur tik datu man tik daudz nav, bet man ar vienu vairāk rodas aizdomas, ka cilvēkam ir vajadzīgs veselīgs, pilnvērtīgs uzturs. Protams, profesionālam sportistam vai labam darba strādniekam vajag vairāk kaloriju salietot nekā tam, kas mazāk darbojas uz to. Vai ne. Es aicinu darīt tā. Mani cilvēki saka, vai profesor, es nevaru. Es kā pēc jūsu padoma sāku vairāk kustēties, strādāt un ņemties sporta zālē. Man lielākā apetīte. Es gribās vairāk un nevaru noturēties. Un tāpēc man tas neder šitas te sporta, kustību sporta veids uz to. Es jums pats atīšu konkrētu piemēru. Pirms apmēram pirms mēneša pie manis atnāca viena meitene, kur ir 80 kg svara. Un tieši šos vārdus saka, profesor Danilāni, jūsu ieteiktais pirms pusgada jūs man rekomendējāt iet uz sporta zāli, tur ņemties līdz sviedriem un tā. Un nekā nav. Es svēru 80 kg un tagad svēru 80 kg. Man gribas vairāk ēst, es gan tur nodedzinu tos enerģiju, bet, kā saka uz to, es viņai palūdzu noģērties. Paskatos, manā priekšā stāv skaistule. Es tā, ka viņu atceros pirms pusgada. Tur tāds tauciņi karājās, mēdeļš nokarājās. Tagad stalta meitene, svars ir tas pats, muskuļi ir smagi, dzirdēt, tauki peld pa ūdens virsu. Viegli, kas viņai tur karājās no vēdera priekšus. Viņa sverās 80 kg tie paši, bet tagad viņa pavisam savādāk. Citādi izmainīs. Viņi nespēc stipri veselīgāk. Es sāku skaļi smaidīt un smieties un teikt, ka kategoriski rekomendēju. Sviediet svarus krūmos, nav jāsverās, lai paliekt 80 kg. Tagad jūs tur visi puiši iekāros, ja jūs būtu redzējuši pirms tam, tad nebūtu tas tā bijis. Jā, noteikti kustības vajadzīgas. Kā ir ar jogurtiem? Cik jogurti ir vai nav veselīgi un tās bifidobaktērijas, kas tur iekšā, tās ir vajadzīgas, ja? Nē, redzi, nevajag domāt, ka jogurts, nu, tur super veselīgi kaut kas tā. Tur drusku alkohols gan ir, bet nu nekas nav. Jo kefīra lēkam ir vairāk. Bet jogurtiem redziet ir. Es pateikšu, kas ir ar jogurtiem. Jogurtiem ir doma un doma pareize. Jogurti kā tādi ir labs uzturā līdzekļu produkts. Starp citu lieto jogurtu nekāda vaina nav. Bet ir jogurti, kuriem ir klāt uzzīmēta
jogurtiņām, zēmenītes muka, vai tur vēl kāds cits dārzenīts vai ne uz to. Un pirms kāda laika, tas jau vairākus gadus, pirms vairākiem gadiem, es aizgāju pie viņiem pajautāt, kur jūs dabonēt ziemā zemenes, lai pieliku tam jogurtam. Ai, nē, mums jau zemeņu nav. Mums ir smaržē, mēs tur pieliekam, viņiem īpaši aromāts zemeņu, vai ne viņi tur pieliekam. Un pārējais ir cukurs. Lūk, tādi jogurti ir kaitīgi. Latvija ir pārbarota ar cukuriem. Ohidrātu ir pa daudz, saldumus pa daudz, un tādā gadījumā es teikšu, ne, jogurts šitāds, jogurts neder, parastais jogurts der. A, ja pats mājā sabāzi zemenes, glodādams, jo to ir laba lieta, zemenīte prīmā, tikai tā, bet cukura maz, cukurs pa daudz, tie jogurti ir bagāti ar cukuru, tur ļoti daudz cukuru. Kas ir ar asiem ēdieniem? Par šiem te mītiem par to, ka asi ēdieni bojā kuņģi un izraisus tikai vienīgi visu sliktu. Kā ir ar asiem ēdieniem? Ar asiem ēdieniem ir labi. Ļoti labi ar asiem ēdieniem ir. Vajag ēst. Visi lūdzu ēdiet asus ēdienus. Jā. Pipari. Klausieties, pipari. Dziedē kuņģi. Palīd čūlas aizdziediet, erozijas, ezofagītus. Ir cilvēki, kam svilina, te dedzina atviļņa slimība. Es viņam bieži stāstu, ka jūs pamēģināt tomēr kaut vai pakāpeniski lietot piparus. Tie taču arī svilina. Viņš tā brīnu noskatās, kā tā profesori, man tā kā pat jau svilina, es vēl tā piparus ņemšu. Bet tā ir cita svilināšana. Tā ir citi kapsē speciāli nervi tiek kairināti, kas izdala gļotādā izdala dziedinošu vielu un svilinošā gļotādā sadzīst. Dzīst, saizdzīst, vairāk endoskopistiski neredz tur erozijas, neredz tur iekaisumu saizdzīst. Nē, asiēdiena ir labi. Nav jau tā, ka tagad es aicināšu lūdzu, man ir iebijos piparu un es nevaru to piparu paskatīties. Nē, lūdzu ēdiet. Tas es jau sacīju, nevajag uzspiest, es neuzspiešu, nevajag cilvēkiem uzspiest nevajadzīgas liekas lietas uz to. Bet paskaidrot, kā ka ir vismaz tā, ka klaigāt, kā Latvijai noteikti aizliegt asūs produktus, noteikti nepareizi. Pipari, īpaši pipari ir ļoti laba lieta. Tie pierādīja, ka pipari ir labi. Es varu pateikt to vielu ar kalcitonīna gēnu asociētājs peptīds. To vielu arī zinātnieki zina. Zina, kas izdalās un kas dziedē to gļotā. Nu, gļotā tad dzīst. Ja gribi, lai nav tā dedzināšanas. Tad jāda piparus. Jā, ziniet, es jums pateikšu no savas pieredzes. Man pirms varētu jau būt laiks skrien ātri. 10 gadi mums bija kongress Taizemē. Ziniet, tādu zemi, Taizemi, skaista zemi. Es domāju, ko es tur, kāpēc es tik labi jutos Taizemē, to laiku būdams tur staigādams pa Taizemi, diezgan pailgi bija. Bet pēc tam es sapratu, Taizemes tur dakteri visi ir normāli puiši, tur nekāda vaina. Bet es Taizemē biju liela auguma vīrs. Man tur tie Taizemieši līdz degunam. Atbraucu uz Latviju, tad tikai tad es apjēdzu, kāpēc man tik labs garīgais bija Taizemē. Nu, vēl tu man Latvijā atbraucot, prasīja, vai tev tu Taizemē neuzbruka un kaut ko. Es saku, nu, ko jūs tik tādam milzenim Taizemieši nebrūks virsū. Ne, viņi jau, man jauki cilvēki, viņi nemaz nebrūka virsū, tas tā. Citam. Bet Taizemē, es zinu, ka mums bija kongress un bija toreiz stipri daudzi referāti runāja no Amerikas Savienotajām valstīm, no Eiropas, par šo te atviļņas slimību, dedzināšanas lietām, kas Latvijā arī ļoti populāra vaina, ļoti populāra, daudz cilvēku, kas mūs klausās daudzi noteikti piekritīs, ka jā, man arī tas ir, atsakot uz to. Nu, lūk, kad un es pastāstīšu savu sarunu ar Taizemiešu ārstiem, kuri man līdz degunam, bet Pauris labs. Pieredze, bagāta pieredze, viņš saka, ko jūs tur amerikāņi, eiropieši, pat kaut kādām dedzināšanas tur tevi. Man 30 gadu pieredze, mums te 30 gadu pieredze, mums tādu slimnieku nav. Nav tādu slimnieku, kas sūdzētos pa dedzināšanu vai spiedošām tur te sāpēm, tur aiz barības vadā uz to. Viens varbūt man bija, bet es jau gandrīz aizmirsis esmu.
Nu, es sākumā nospriedu, ja jau tā vīri runā, nu, tev viņi zina. Nu, varētu būt, ka cilvēkiem savādāki gēni, cits gēnu materiāls savādāk. Nu, viņiem nerodas šādas vainas, kas eiropiešiem amerikāņiem ir ļoti populāras, kā saka uz to. Bet vakarā kolēģi, vai taizemes kolēģi, mani uzcienāja ar taizemes zupiņu. O, mīļie, tad es pamanīju, kas tas ir man garšo asēdieni. Bet, ka tādu es pagaršo to taizemiešu zupiņu, tad es sapratu, ko nozīmē īsti asēdiens. Un tad man kļuva skaidrs, ka varbūt gēni tu netik daudz noteic. Nu, kaut ko jau noteic, droši vien. Bet daudz ko noteic tas, ka taizemieši lieto asus ēdienus. Un atviļņa slimības viņiem nav. Nu, vienam vai diviem varbūt ir, kā saka, kurš to asol. Tā kā asie produkti ir labi, ir derīgi uz to. Vai, nu, teiksim, katram, ja viņam riebjās, tas esam obligāti vajadzīgs. Nē, nesaku, nepieprastu, lai to lietu. Bet asie produkti ir labi produkti, jā. Dziedē. Čūles dziedē un tā, pipari. Ir jautājums par marihuānu. Kā jums šķiet, vai marihuāna ārstētiskos nolūkos jā vai tā kā tomēr nē, redziet, labāk? Jautājums nav tik vienkāršs. Ir varbūt dažreiz, kur varētu derēt, kā sakus to. Ja? Es domāju, ka ārstnieciskos nolūkos varētu mēģināt. Jā, ir dažas vietas, kur varētu. Gastroenteroloģijā nav, mums nav vajadzīga marihuāna uz to, bet, teiksim, varētu būt psihiatrija vēl kaut kur, kā saka, uz to vietas, kur varētu būt viņa izmantojama uz tā, ja. Ko es gribu teikt? Es nerunāju, lai marihuānu atļautu Latvijā. Piemēram, ir zemes, kur marihuāna ir atļauta. Jā, protams. Jā, un zini, kas ir dīvaini? Tajās zemēs, kur marihuāna oficiāli ir atļauta, nemaz nenotiek kaut kāda traģēdija, ka tur visi sāk dragāt iekšā marihuānu. Ne, nav. Izrādās nav. Līdzīga situācija ir mums ar šņebi. Tu var aizliegt šņebi. Mums ir dažreiz savs likumi bijuši. Es atceros, mēs arī savs likumi bijuši. Mēs ļaujām no kabatas iekšā. Neatceros, kura tās Baldoņa laikā vēl padomju savienības savs likums. Neko nedod. Pakluso vienalga dzeru un dzeru dažādus. Tas neko nedod. Tāda aizliekšana uz to. Tas pats ar marihuānu. Tur, kur marihuānu lieto daudz, cilvēki ir tādi sākuši daudz. Es tam patais domāju, ka tur nav vērts marihuānu aizliegt. Ja viņi daudz lieto, viņi arī daudz lietos. Ar aizliegšanu nepanāks. Jāpierunā, jārunā, jāstāsta. Kā es tagad stāstu, ka tas nevienmēr ir labs un retās gadījumos viņš palīdz un nav vērts ar to marihuānu noņemties, ka daudz kas sliktāks būs uz to. Bet aizliegt ir slikti. Īpaši slikti, ja marihuānu lieto daudz. Latvijā var atstāt aizliegtu, jo marihuānas lietotāja Latvijā nav tik daudz. Ir gan šur tur un tā. Es domāju, ja viņu nav tik daudz, tad var arī aizliegt, lai viņa paliek. Lai ir, kā saka, ka mēs esam. Iespējams, ka mēs tagad atļautu marihuānu, Latvijā arī sāktu veseli cilvēki lietot vairāk. Nevis lai ārstētos, bet sāktu lietot to marihuānu. Tieksmes dēļ vai ne, kā saka, uz to kaifa dēļ vai ne, uz to. Ja. Nav vajadzīgs. Tādi eksperimenti nav vajadzīgi. Bet es pilnīgi atbalstu arī, teiksim, kur ir, no, laikam Dānija, apkuras zemes, kur atļautu marihuānu. Viņiem ir daudz tie marihuānu lietotāji. Viņi atraduši, ka nav kaitīgi. Jā, nu tad noslēdzot šo te jautājumu. Klusi, es vēlreiz pabeigšu ar to, trūlā aizliekšana nekur neder. Nekur neder. Likt, lai manā priekšā visi paklanās, nekur neder. Ja tiem studentiņam negribās, viņš tāpat jūtās ar mani labi un sarunā visu galvenā izdarām mēs. Ja? Ļoti labi uz to. Ja ko aizliegt, šito nedrīkst, šito nevajag. Var paskaidrot, ka tā marihuāna nav laba šņabis, nav labs smēķēšana, draņķis. To tu paskaidro, bet kategoriski teikt, ka nu nekādā gadījumā tad es jūs acīs negribu redzēt, es jūs neārstēšu iet ārā no manām prom no manis, vai ne, jūs mirsiet nost, nalga jūs neārstēšu, vai ne, jo jūs smēķētājs esiet, vai ne, galīgi kritisks cilvēks. Nē, tā nedrīkst, ārsts tā nedrīkst. Ārsts, cita runa, jārunā pa to kaitīgumu un tā tālāk, bet aizliekšana visur ir slikta.
pavēles arī sliktas. Jūs man visi nodarbosieties ar sportu un visi. Ejies prastā, ejies. Daudz dos pretī. Mēģini runāt, pierunāt, izstāstīt, cik labi tas vai dieviņas mēs varam norunāt, cik kustības ir labas. Kustību laikās no kauliem izdalās īpašas vielas. Tas nesen atrasts. No kauliem izdalās zāles, medikamenti. Tādi vēl aptiekās nav atrodami. Jā. Kur veicina ko? Kur pagarina mūžu, stiprina sirds, asinsvadu sistēmu, stiprina aknas, ciroze neiestājas. Jā, tās vielas ir osteokalcins, tā viela ir atrasta, zinām un labi. Un, ja kustina kaulus, kustās vairāk, tad tikai šī viela izdalās stiprāk lielākā daudzumā. Tad atkal fiziskās lūdzu. Nopirkt tu nevari, bet kustēties vajag, lai izdalītu šo vielu. Es tāpēc kritizēju dažus savus kolēģus, kas saka, nu tā kā vajag kustēties, vairāk enerģiju dedzināt. Tas jau viss ir labi, es piekrītu, kā saku uz to. Bet pašu galveno nepasaka, ka organismas piepildās ar ļoti labām vielām, kas notiek kustību laikā. Lēmes hormoni, kāpēc es svilpoju un dziedu staigādams? Tāpēc, ka kustēdamies. Tāpēc, ka lēmes hormons, jā. Izdalās vairāk. Jā, tas zinātniski pierādīts. Viņš izdalās no kauliem. Jā, no nāk no orgāniem. Kāpēc no kauliem man drusku skaužu varēja no aknām un no kaut kādā kuņģa zarnu traktu orgānu? Nē, no kauliem! Laikam jau ziniet, kāpēc ir. Jo kā kustēties mēs esam sākuši kustīgi būt. Tāpēc mēs esam dzīvi palikuši jau daudzus tūkstošus gadus. Jā, kopš nokāpām no kopka. Mums bija jāmūk no zvēriem, lai izdzīvotu, un jāmūk pakaļ zvēriem, jāapdzen zvēri, maratonistiem jābūt, lai mēs tiktu pie gaļas. Jā, tāpēc mēs arī tik attīstīti cilvēki esam, ka mēs tikām pie gaļas. Es esmu daudziem stāstījis, ka pirms vairākiem tūkstošiem gadu cilvēki pamanīja, nu toreiz viņi nepamanīja, tagad pēc skeletiem pamanīja, ka tā ir laikā. Pēkšņi sāka palielināties galvas kausas. Vai, mīļās Dievs, cilvēki sēdē ar maziņiem kā dūre galvas kausiem un sāka palielināties galvas kausas. Nē, nu nenotika tā, ka tagad viņš sēd un skatās, vai Dieviņa galvas kausas palielinās. Ar katru nākamo paudzi galvas kausas kļuva lielāks. Es kādreiz klausītājiem prasu jautāju, sakiet lūdzu, kāpēc galvas kausas to laiku palielinājās? Es varu pateikt priekšā. Palielinājās tāpēc, ka tos palielināja pēdas. Cilvēkam ir unikāla pēda. Mēs esam gargabalnieki. Tāda pēda, tik daudz locītavu. Zirgam nav, govī nav, nē. Orangutanam arī nav tie pēdotāji. Vai ne? Mēs esam skrējie īstenībā. Nu, varbūt vecāks cilvēks, un labi, to nebūtu jāskrīt. Nu, tā. Bet mēs pēc visas tā uzbūves, pēc visu, kā daudz, ko mēs esam skrējie. Un tāpēc mēs arī palielinājām savu galvas kausu. Skrējām pakaļ kazai vai citam un tikām pie gaļas. Un tad, kad sākām lietot gaļu, mums sāka pamazām no katra nākušajā palielināties galvas kausas. Tagad man tādu smaidu izraisa, kas saka, ka gaļa ir slikta. Es vienā meitenē teicu, nu jūs jau variet mēģināt, bet jūsu varbūt pēcnācējiem varbūt visādi būs ar to. Jā, esmu uzsarunas laikā, es zinu, vairāk un vairāk nonāku pie sacinājuma, ka cik tā gaļa īstenībā ir pat nepieciešama. Ziniet, ne jau tikai gaļa, jūs par putriņām pajautājāt. Jā. Uz priekš? Olas ir labas. Olas ir labas visām meitenēm, kurām ir mēnešējas lietojiet olas. Jo kalcijas iekļūs kaulos, osteoporoze mazāka. Vai kāda mirstība ir osteoporoze? Ne tikai sklerozes dēļ cilvēki mirst, ne tikai vēža dēļ. Es domāju, ka osteoporoze stāv kaut kur tuvu visam šitām trakajām slimībām. Viņa kaut kā noslēpusies un nešķiet tik baiga. Jo, piemēram, vecākai lēdijai viņai lūst kakliņa lūzums, jāguļ, tad plaušu karsonis klāt un nāve klāt. Mirstība ir liela. Osteoporoze vai. Tad lūdzu jādzer piens, jo tur ir daudz kalcija pienā. Un no kalcija piens, kamēr vēl ir mēnešēžas, jā, tikmēr dzer pienu, jo no piens, no tas kalcijas, no asinīm, no zarnu trakta uzsūksies asinīs, un tad no asinīm iekļūs kaulos. Un kauli dabūs kalciju, kas ir ļoti vērtīgi.
sapratu, ka drusku skumjā, ka palika tagad citas mērķinas, kurām jau beigušās mēnesreizes. Jā. Vai puiši, piemēram, jā, kam nav mēnesreizes. Nē, jūs arī lietojiet pienu. Piens arī labs. Jo piens tam, kam beigušās mēnesreizes vai arī nav. Piens aizkavē kalcijas no piena dotājas kalcijas. Aizkavē kalcijas zudumu no kauliem. Tā kā, lai meitenes ir rauj, kamēr ir mēnešējis, cik vienu vāru vai ne, lai dabūtu pilnus kaulus ar kalciju. A vēlāk, lai kalcijas nezustu no kauliem, kur ir, kad ir piepildīts. Arī tad jālieto piens. Urā! Ne tikai gaļa laba, bet piens arī labs. Un tad noslēgsim šos jautājumus ar pēdējo jautājumu. Tagad ir nesen aktualizējies mazliet jautājums par puņķiem, degunu un puņķēšanu. Nezinu, vai esat dzirdējis vai neesat dzirdējis. Kā jums šķiet, cik veselīgi vai neveselīgi varētu būt ēst pašam savus puņķus? Ja garšu ēd, man. Nedomāju, ka tas ir kaut kāda inde, bet tur savu to puņķi, nezinu, nekādu veselīgumu tur tas nav pierādīts, nē. Tas ir izdomāts. Redziet, daudzas lietas, kas ir viens gudrs cilvēks, kā viņš domā, apsēžās pievakarē, ja, un izdomā, ka puņķis tagad kleksē tiekšā, viņš tur kaut ko atradīs, kādu vielu, kas varbūt ir normāli, ir, vai ne, ir kaut kas labs, vai ne. Īstenībā varētu to puņķi pierādīt, vai viņš palīdz vai nepalīdz, man tikai negribas ar to ņemt. Vajadzētu būt simtiem tūkstošu cilvēkus, kas ēd puņķus, un simtiem tūkstošu, kas neēd, tikai vienādas grupas pēc. Vīrieši, sievietes, vecuma ziņā vienādas grupas. Un vajadzētu šos novērot 30-40 gadus. Milzīgi dārgs pētījums. Un tad, ja mēs redzētu, ka puņķu ēdāju mirst mazāk tie, kas ēd puņķus, vai ne? Bet tie, kas neēd puņķus, apmirst lielākā daudzumā. Nu, tad jau gan es varētu piebilst, ka jā. Varbūt tādi zinātnes pētījumi parādīsies. Pagaidām tas ir izdomājums. Ļoti daudz izdomājumu ir. Nē, es jums stāstu tikai pierādītus, zinātniski pierādītus, kas ir skaidri pierādīti. Lai beidz muldēt, ka ir tā, manā jaunībā bija teiciens. Ir meli, lieli meli un statistika. Nu, tas jau skaities briesmīgi meli. Vai, cik skaists teiciens, stulbs teiciens. Statistika ir zinātne, ja viņu pareizi dara. Protams, ja tu atlasi sākumā tevi vienu grupu, bez kuras cietuši traumu un kājas nav viņam, vai ne? Un 30 gadus novēro, un otrā gadā, otrā grupā ir cilvēki ar abām kājām. Nu, bet 30 gadiem tu novērēsi atradīsi, jā, ir stāpība. Vienā daļā ir tādi cilvēki, kurām kāju vairāk nav, vai ne? Uz to. Tu nepareizi atlasīji pašā sākumā. Tas ir ļoti speciāls sākumā jāatlasa un tā tālāk. Jā. Daudz kas ir. Piemēram, es jums vēl pateikšu, ja jūs gribiet zināt vēl vienu lietu ātrumā. Jā. Es zinu, ka visilgākais mūžs ir Japāņiem. Latvieši vēl mēs neesam, nu, vai Latvija dzīvojuši vēl tik tālu, neesam tikuši līdz Japāņiem. Ir atsevišķas Japāņu salas, kur sievieši un vīrieši dzīvo tuvu 100 gadu vidēji. Vidējais 100 gadu. Sasniedz. Mēs nevaram sasniegt to tik tālu, mēs neesam. Japāņi. Jā. Ne jau visa Japāna 100 gadu vidēji dzīvo, bet tu. Un iemesls tam? Nu, redziet, tagad es zinu, ka Japāna ir vienīgā zeme, kurai uzmet atombumbu. Pēc kara uzmet atombumbu. Nu, secinājums. Japāņi dzīvo visilgāk. Tāpēc, ka uzmet atombumbu. Stulbs secinājums. Kur tad mums visiem mest atombumbas, lai te ilgāk dzīvotu virsū? Pēdējais stulbība tā ir. Tas, kas bija vispirms, vēl nav cēloņa sakarība. Jāpierāda ar cēloņa sakarība, jāskatās uz visu. Tā kā nevajag mest atombumbas, lai cilvēki dzīvotu ilgāk. Japāņi dzīvo ilgāk. Nu labi, un tad tuvojoties pamazām arī sarunas izskaņai, es gribēju parunāt mazlietiņu par... savu seksuālo dzīvi, katra cilvēka, respektīvi, kā viņu uzlabot, kā pastiprināt, vai ir kaut kādu produktu, kur būtu jāēd, lai celtu libido, vai arī tieši otrādi būtu jāizvairās, lai to nezaudētu. Nē, atsevišķos produktos nemeklē indi, vai tur kaut ko jāēd, dārzeņi jāēd, šķiedvielas jāēd, gaļa un, kā saka, pilni jākustās, jādoidās riņķī, kā saka, uz visu, jādzīvo veselīgu dzīvi ar smaidu, ar prieku, svaigā gaisā, saulītē, vai ne? Nu, seksuālā dzīve, nu, vien pēc simt
tu gadiem jau, nu, reti, kuram vēl tā pieturās uz to. Bet seksuālā dzīve vajadzīga, veselīga. Seks ir veselīgs. Kā jums pašam? Normāli. Viss kārtībā? Kārtībā, jā. Nu, jā. Nu, nē, nu, godīgi atzīšos. Līdzinot ar jaunību vairāk, tas trakums ir pāri. Bet es ne pa to runāju, ka viss, kas ir labi, cilvēkam ir jāelpo, jāsmaida, jāredz daudz, kas jāskatās uz ko. Nu, kāda vaina, ja es paskatos skaistas meitenes kājas? Nu, pajautājiet man, kas man par ļaun? Man nokrīt kāds gabals no manas, kāda slimība, piemēram, tīzes no tā. Man patīk. Lūdzu, aicinu visus. Mīliet skaisto, mīliet citus skaistus, mīliet citus cilvēkus. Tas būs tikai labi. Seks, jā, nu seks mums ir pieņemts, un tā ir. Nu, tomēr es, tomēr seks ir man te piesē meitenes, ka vēl klāt. Nu, lai es vienu, man jau pašam patīk. Bet es ko jūs piesē? vienu meiteni, es neteikšu uzvārdu, vai ne, negribu viņu aprunāt, vai ne, ka jau es esot sievu atstūmis, vai ne, jo man tur kopēji darbi ar viņu bijuši, vai ne, uz to, vai ne. Nu, tā ir tīrā pļurkšķēšana uz tā, vai ne, tas nav. Nu, tā meitene ir laba, normāla meitene, mēs kopā strādājam, ne, jo tur uzrakstiem grāmatas, viss, kā saka, labas, vai ne, bet seksa tur nav, nu, varu godīgi atzīties, ar viņu nav, kā saka, uz to, jā. Es domāju, tā, nu, seksu svaidīt pa labi, pa kreisi, arī drusci sevi tu sadali, vai ne, ar visādas vainas sadabūt un tā tālāk uz to. Bet principā, seks ir labs arī. Brīnišķīgi, tad arī uz to beigsim. Saku jums paldies, ka jūs veltījāt savu laiku atnācāt pie mums ciemos. Un šīs dienas mūsu viesis bija Anatolijs Danilāns. Paldies! Paldies!